Šovakar raidījums 4. studija viesojas pie dvēselē ļoti ģimeniska kora. Turklāt tā diriģents nāk no ārkārtīgi muzikālas ģimenes. Un kori mūza pārņēmis no tā dibinātāja, leģendārā diriģenta Leonīda Vīgnera. Diriģenta Didža Kauliņa vecāki, kādreizējie Liepājas teātra un Rīgas operetes teātra vadošie aktieri Ivars Kauliņš un Biruta Sproģe, arī bijuši lieli dziesmu un deju svētku entuziasti. Biruta kā jaunā aktrise vadījusi filharmonijas dziesmu un deju ansambļa Sakta programmas. Ivars Kauliņš, kurš studiju laikā dejojas tautas deju ansamblī Dances, ir pirmais aktieris, kas Liepājas teātra iestudējumā Princis un Ubaga zēns izpilda leģendārās Imanta Kalniņa dziesmas. Didzis Kauliņš savulaik bijis Nacionālās operas kormeistars, pēc tam izturējis konkursu uz kora mūza diriģenta vietu. Kā galvenais un mākslinieckais vadītājs joprojām bija Leonīds Vīgners. Viņš sēdēja mājās. Es gāju gan arī katru otro, trešo dienu pie viņa un atskaitījos, ko es esmu veicis, ko neveicis. Pēc katra mēģinājuma bija tā, viņš man zvana vakarā. Nu, klausies, kā man tur iet? Un tā bija brīnišķīga, fantastiska iespēja būt ar šo dižgaru kopā ar šo ģēniju, dzīvot viņa domāšanā, viņa sapratnē. Šobrīd, kad svētku skates ir aiz muguras, bet līdz koncertiem Meža parka estrādē vēl vairāk nekā mēnesis, daudzi kori paņēmuši nelielu brīvlaiku. Kora mūza dziedātāji gan nolēmuši tikties ikdienas mēģinājumos, lai atmiņā nepagaistu ilgislīpētais svētku repertuārs. Tiesa, maija vidū kora mēģinājumu grafiks nedaudz zaudē Latvijas komandas spēļu grafikam pasaules hokeja čempionātā. Nē, nerādi neko no hokeja, izslēdz. Basketbols. Tad jau sliktāk izslēdz. Un kā būtu, ja būtu viens zize-zazo-zize-zazo-zu? Zize-zazo-zize-zazo-zu. Latvija vidējas Norvēģi. Jā. Jau kādu laiku Didzis sevi sauc par tēti Laimīgo, jo viņa diriģētajā korī dzied meita Katrīna, kuru nemaz nav mulsinājusi iespēja dziedāt tieši tēta vadītajā korī. Turklāt bijusi liela vēlme dziedāt pieaugušo nevis skolas korī, kur paicinājuši skolotāja. Es kaut kā izvairījos, nodziedāju šķību atlasēs, jo man negribējās īstas to kori, un es tā kā stāstu tētim it kā. Un viņš saka, nē, nu labi, nu, tu vari nākt uz mūzu, un tad man bija, nu, es kaut kā piekrītu, nezinu, man patika ideja par to. Jo es it kā piedalījos pagājušos skolantiem, es sākos ar vecās skolas kori, bet tie bija attālināti, un man liekas, ka nebija īsti tā dziesmu sāku sajūta, un tas bija tas galvenais, kāpēc es arī atnācu šajieni. Tad, kad Katrīna atnāca dziedāt, es ar kori iepazīstināju un teica, ka nu, nerunājiet viņas klātbūtnē kaut ko par mani tādu, ko varbūt jūs negribētu, lai es mājās uzzinu pēc tam. Es domāju, ka viņi man ir balsts. Pārējie mūzes dziedātāji pat nedaudz apskauž savu diriģentu par to, ka viņam ir iespēja kora mēģinājumos būt kopā ar savu atvasi. Tas ļoti priecētos, ja man meita arī nāk šeit skorī dziedāt. Un tad attiecīgi tas laiks būtu... Mēs tik maz redzamies, bet kors ir katru otro divreiz nedēļā. Un tad tā ir iespēja pavadīt laiku kopā. Nu, tas taču ir moderni. Tēvs, meita... Draugi, šis ir tas brīdis, kad visi arī satiekās, un man liekas, tā vecuma kaut kādas ierobežojumi pazūd tajā lielajā, kas, uz ko visi tiecās. Tā sajūta, viņa tā kāpinās, un visi gaida to brīdi, kad varēs vilkt tautas starps un doties uz estrādi. Didzis vairāk nekā 10 gadus bija pagājis nost no kordiriģenta pienākumiem, jo strādāja dziesmu un deju svētku organizēšanas jomā. Tā īsti izbaudījis laikam es tos koncerts arī netiek nekad tajā situācijā, ja man ir jādomā, kurš sponsors ir pareizi atrādīts, kurš zvana, ka nav tur. Vienam karoks tādā krāsā, kā vajadzējis ir būt. Tāpēc tagad pirmo reizi pēc ilgiem gadiem Didzis baudīs svētkus un domā, ka pat pievienosies koncertos kopkorim. Mēs sakam, ka mēs esam kopīga ģimene, ka mēs šo svētku sajūtu, šo unikālo, fantastisko, enerģētiski visbagātāko brīdi latvieša, tautas, cilvēka sajūtā
saistē ar debesi, ar šo dievišķo garu, koncerta brīdī, Meža parkā, uz lielās skatuves, man šobrīd skrien tirpas, es vienkārši to izjūtu. Tad es teiktu, ka tas brīdis ir tā fantastiskākā kopā būšanas sajūta. Uz tikšanos Meža parka izstrādē Jana Vītoliņa, Mārtiņš Avots, 4. studija.